Labvakar, mīļie veselības draugi! Šeit šodien sapulcējušies noteikti ir visi tie, kuriem interesē vispār veselība kopumā, ja? Jo, nu, manuprāt, ūdens tā ir tik interesanta substance, ja kāpēc substance ūdens mums ir trijos agregātu stāvokļos, manuprāt, tāda viela vispār nav pasaulē. Un ūdens tiek izzināts, un mēs paši viņu izzinām. Un tagad mums ir sācies projekts Izmaini savu dzīvi 90 dienās, un tur visvairāk jautājumu, visdažādāko ir tieši par ūdeni, kā viņu dzert, kā pagatavot, kādu ko, kāpēc. Bet es varu pateikt vienu, kad ja mēs tiekam galā jau ar šo jautājumu ūdens, ja, tad mēs atrisinām 70% no savām veselības problēmām. Tie, kas mani redz pirmo reizi, es esmu Vineta Meduņecka, nutriciologs ar jau 15 gadu pieredzi, un visus šos gadus, dienu no dienas, nav bijusi tāda diena, kad es nebūtu dzērusi dzīvu ūdeni. Un kāpēc tieši dzīvu? Šodien mēs parunāsim par visām šīm niansēm, ja vai ūdens no ūdens atšķiras, ja vai ūdens no ūdens neatšķiras, vai var dzert krāna ūdeni, vai var dzert bērzu sulas, varbūt šobrīd tek, ja, no kokiem. Un visas šīs nianses ir tik daudz mīti par ūdeni, bet 15 gadus es dzeru dzīvu ūdeni ar korālu mainu, ar dažādām minerālu vielu kompozīcijām, un es neteikšu, ka es pirms tam nedzēru ūdeni. Ūdeni es dzēru arī pirms tam. Es nodarbojos ar sportu, es gāju vingrot, tik daudz es sapratu, ka jādzer ūdens, bet vairāk par ūdeni principā es neko nesapratu. Bet tad, kad es sāku dzert dzīvu ūdeni, bioloģiski pieejamu ūdeni, es viņu sajūtu jau otrajā dienā. Tas man iedeva tādu wow efektu. Es nevarēju saprast, kā tas var būt, kad jau otrajā, trešajā dienā es jūtu, ka man paliek enerģija vairāk, ka man tā kā varās nost, tā kā pilnīgi vāgas liekas, ja, no galvas, kad es sāku smadzenes labāk darboties, ka tev jau liekas, tu skaties spogulī, ka ūdeni, nu, ka, teiksim, āda mirdz, ja, kad viņa tiek mitrināta, ka tu savādāk jūties, ka tev mainās visas šīs, te, nezinu, kaut kādas vibrācijas, vispār saprašana par dzīvi, un ūdens ir tiešām tāda substance, kas var mainīt arī dzīvi, nepavelti, ja, bija nosaukumā arī dzīves ūdens ir šis te dzīvības avots, un viņš ir ļoti noslēpumaina substance, bet mēs šodien tos visus noslēpumus atklāsim, kas tad ir šis dzīvais ūdens, kuru tiešām cilvēki sajūt jau otrajā, trešajā dienā. Nu, ko, mēs šodien būsim ar Diānu, un mums vēl būs arī veselības treneri ar saviem rezultātiem. Tāpēc droši vien parunāsim par to, kāpēc vispār organismam nepieciešams ūdens. Ja? Lūdzu, Diāna, uzliec man prezentāciju. Principā visi svarīgākie dzīvībai svarīgākie orgāni sastāv pārsvarā no ūdens. Ja? Tās pašas asinis, ja, mūsu, teiksim, tā sarkanā dzīvības sula, ja, kas mums nes skābekli un enerģiju, bez kā mēs vispār nevaram, ja 83% sastāv no ūdens. Aknu darbība, ja, kas mums ir ķīmiskā laboratorija 86, smadzenes 75, limfa 94, nieres, ja, tātad pat locītavas, pat kauli 22% sastāv no ūdens. Nav neviena praktiski auda organismā, kurš nesastāvētu vispār no ūdens. Ja? Un ūdens ir vajadzīgs visur, katrai šūnai, katram orgānam, un bez tā vispār nenotiek nekāda organismā dzīvība. Ja? Un mēs skatāmies katru dienu. Mēs ejam uz toleti, mums izdalās pusotrs litrs urīns, tajā pašā laikā mēs svīstam, ja, mēs arī elpojam, ja, varbūt daudzi nezin, bet arī elpojot caur elpu no mums izdalās arī ūdens, ja, tikai ne jau tādā šķidrā stāvoklī, bet gāzveida stāvoklī. Tātad ūdeni mēs katru dienu pazaudējam, līdz ar to tālāk mēs varam redzēt nākošajā slaidā, kad mums, ja mēs katru dienu nedzeram ūdeni, nepieciešamo ūdens daudzumu, ja, tad organisms sāk izspiest ūdeni no iekšējiem orgāniem. Pirmkārt, samazinās urīna daudzums. Ir tādi cilvēki, kas vispār neiet uz toleti, un viņi par to ir ļoti priecīgi, ja, jo tad viņiem nav bieži jāskraida, ja. Bieži cilvēks vispār saka, es nedzeršu ūdeni, jo tad man būs jāiet uz toleti, un tas ir viss trakākais, ko var savā prātā iedomāties, ja, jo ūdens
ļoti daudzas funkcijas mūsu organismā veids, bez kā mēs vispār nevaram iztikt. Ja? Kas notiek? Samazinās urīna daudzums, ja mēs nedzeram ūdeni, bet savukārt palielinās tātad arteriālais asinsspiediens, sirds saraušanās frekvence, ja sākās dažādi pārsitieni, tad varbūt elpošanas kustību frekvence traucēta, hemoglobīna līmenis palielinās, bilirubīns, cukurs, leikocītu daudzums, temperatūra var, teiksim, arī palielināties. Kas samazinās gan mūsu iekšējie resursi, pH līmenis, enerģija, un rezultātā rodas ūdens līdzsvara traucējumi. Principā notiek atūdeņošanās, un to mēs dažreiz pat nejūtam. Ja tie, kas nav pieraduši dzert ūdeni, viņi pat īstenībā nesaprot, ka visiem daudziem problemātiskiem stāvokļiem viņa organismā ir iemesls atūdeņošanās. Tas nozīmē, ka ūdens līmeņa samazināšanās šūnā jau notiek līdz kritiskajam līmenim un sākās kritiska, jā, un diezgan smaga intoksikācija. Kā rezultātā iestājās šūnas nāve, ja šūna nedabū šo skābekli un nespēja darboties, un var bieži vien arī notikt dažādi, teiksim, kā nāve, principā šūnas nāve, ir tikai viens iemesls, ja, kāpēc viņa iet bojā, ja viņai nav skābeklis, un tas tiešā veidā arī ir atkarīgs no ūdens. Tālāk mēs redzam, ja, vēl. Kāpēc mums ikdienā nepieciešams ūdens un dzīves ūdens? Pirmkārt, svars un vielmaiņa. Ja visi dzīvībai svarīgie procesi, vielmaiņas procesi, mums notiek ar ūdens palīdzību. Akna izdala 1,5 litru žulti, tad izdalās caur ūdeni, ja ir šie fermenti, viņi arī ir ūdens bāzes darbojās. Tas ir tās vielas, kas mums šķeļ pārtiku, ja žults un fermenti. Viņi ir uz ūdens bāzes darbojās, ja, vielmaiņa. Tad sirds un asinsvadu veselība, jūs jau sapratāt, ja nav ūdens, tad ir dažādas problēmas. Enerģija krīt, galvas sāpju profilaksei, tas ir arī viens no, izplatītākajiem un ātrākais veids, kā novērst galvas sāpes, arī padzerties ūdeni. Tad mums vajadzīga ir veselīga un mitrināta āda. Mīlīši izslēdzam lūdzu mikrofonus, jā. Ja mēs domājam, kādu mēs varam mitrināt ar krēmu, tas ir mīts. Āda tiek mitrināta no iekšienes, un tur ir vajadzīgs ūdens katrai šūnai. Ja? Tad gramošanas darbības uzturēšana, es jau teicu, ja? Tātad svars, protams, svars ir tas, liekais svars mums ir tas, kas mums nav varējis izvadīties, ja? Kas nav sašķēlies un nav varējis izvadīties. Un svars mums rodas tikai tad, ja mums nav arī viens no elementiem, kas ir ļoti svarīgs gramošanai, tas ir ūdens. Ja? Toksīnu izvadīšana. Toksīni un viss pārējais no organisma nevar tikt izvadīties ne ar tēju, ne ar kafiju, ne ar kādu kambuču, ja? Vai ko. Toksīnu izvadīšana notiek caur ūdeni. Tad ir ir vajadzīgs arī profilaksei, protams, šis pH līmenis un visa šī attīrīšanās caur ūdeni, ja, un audzēju un žulcakmeņu profilakse notiek, atjaunošanās procesiem ir vajadzīgs ūdens. Kā mēs zinām, visas šūnas atjaunojās, un viens no elementiem, ar ko tas notiek, ir ūdens, jo ūdens mums atnes barības vielas un izvada visu lieko no organisma. Ja? Tālāk mēs redzam, kādas problēmas mums sāksies, ja mums nebūs ūdens. Tālāk. Tātad liekais svars, jā, sākās lielmaiņas traucējumi, var būt katarakta, kristāliņu atūdeņošanās, jo tur arī piedalās ūdens, ja, katra šūna caur kapilāriem nes šo te barības vielas un ūdens nodrošina šo mikrocirkulāciju, un ja viņas nav, tad aizkaļķojās mums ne tikai acis kristāliņi, ja, bet sāks arī dedzināšana kuņģī, bieza žults, veidojās dažādi žulcakmeņi. Ja mums ir bieža žults, tad mums nešķeļās tauki savukārt, ja, un vispār nešķeļās pārtika, mums nav arī prettārpu aizsardzība, pretbakteriālo, jo žults mums to visu nodrošina, paliek sausa āda, sausi mati, trausli nagi, veidojas akmeņi
ķīmiņi, smiltis, nierēs, daudz kur citur, jā, podagrā, dažādi arī nervu sistēmas traucējumi, gan depresija, gan hronisks nogurums, kauli var sākt krakšķēt, stīvums, no rītiem vairs nevaram piecelties, locītavas čīkst, jo visas locītavas arī tiek apgādātas caur mazajiem kapilāriem, un tur ir vajadzīgs ūdens, jā, dažādi vēdera izejas traucējumi, varbūt aizcietējumi un tā tālāk. Paaugstināts asinsspiediens vai pazemināts, varbūt arī gan veģetīvā distonija, dažādas trauksmes līdz ar to saistītas. Tie visi ir mikrocirkulācijas traucējumi, bieži vien ūdens trūkums, visvienkāršākais. Ja. Tad išēmija, jā, dažādi mirdz aritmijas un sirds nespēja jau vairs, teiksim, ja viņai trūkst ūdens, viņš nespēja šo te mikrocirkulāciju, asins cirkulāciju nodrošināt, var rasties arī šī organisma saskāpšana, kā rezultātā arī trombi, ja, un visa organisma apgāde arī ar uzturvielām un tā tālāk. Nu, un tad tālāk mēs skatāmies, tā tas viss arī izskatās sirds asinsrites sistēmā. Mēs to varam redzēt, jā, kādā veidā ūdens trūkums izraisa šo te eritrocītu salipšanu. Un ja mēs zinām, ka mūsu asinsrites sistēma ir milzīgas, liels tāds tīklojums, jā, kuru, ja iztinot, var 20 reizes aptīt apkārt zemeslodei no viena cilvēka visus kapilāriņus un asinsvadus, jā. Tātad līdz ar to šī sistēma ir tiešā veidā arī saistīta ar kvalitatīva ūdens trūkumu. Tālāk mēs redzam, ka parunāsim mazliet par to, tātad par ūdens svarīgumu. Mēs sapratām, es saprotu, jā, visi varbūt varat ielikt plusiņu, cik svarīgs ir ūdens katrā organismā šūnā, katrā procesā, jā. Un ko ļoti bieži cilvēks neievēro vai nesaprot, vai varbūt nezina vienkārši, ja? It kā mēs par to ļoti daudz runājam, kad ūdens uzsūcas tikai zarnās un tikai tievajā un resnajā zarnā, ja? Mēs redzam tās mazās desiņas garās ir apmēram 10 metri, tā ir tīvā zarna, un tā resnā ir resnā zarna, ja? Var jau redzēt, ka viņa ir resna, ja? Bet ja mums redz, ka tas maisiņš pie aknas, ja, varbūt Diānīt es nezinu, vai redz, kad es rādu, ja, šeit ir akna mūsu, ja, akna, un šeit mums ir kuņģis, un kuņģis ir vienīgā vieta, kur darbojās skābe, bet pārējā visā organismā, arī zarnās, mums darbojas sārmi, ja, tātad mums vajadzīga sārmaina vide, un ja kuņģī ir kaut viens ābols vai cepumiņš, tad kuņģa sfinktors aizvarās, un nekas tālāk zarnās nenonāk. Tāpēc mēs visiem vienmēr mācam un stāstam, cik svarīgs ir ūdens režīms un cik svarīgi ir dzert ūdeni tukšā dūšā. Cits saka, kad man tā tukšā dūša tikai no rīta? Jā, tas ir tāpēc, ka mēs principā neievērojam diezgan daudzus likumus, ja, fizioloģiskos. No rīta, protams, mēs pieceļamies, mēs tad sākam veikt organisma padzirdīšanu, ja, veicam šo te rīta zarnu dušu, jo caur tukšo kuņģi tad viss arī tiks ievadīts šis te ūdens asinīs, ja, jo viss šis zarnu trakts ir apgādāts ar asinsvadiem un viņi gaida ūdeni. Ja? Un, protams, viss liekais, lai arī izskalotos no organisma, kas mums tur sakrājies. Ja? Un jau organismam būtu šis te ūdens tajā brīdī, kad sāksies jums, būs kuņģī jau nonāks ēdiens, ja? Lai viņš varētu izvadīt pilnvērtīgi žulti, lai varētu gremošanas fermentus pilnvērtīgi izvadīt pietiekošā daudzumā, lai notiktu šie vispār vielmaiņas procesi. Ūdenim ir jābūt izdzertam tukšā dūšā. Tālāk, pēc 20 minūtēm, kad mēs esam šo ciklu padzērušies un izdarījuši, ja vēlams ūdeni dzert siltu, jo siltā ūdenī mēs zinām, tauki šķīst labāk, silts ūdens dod vairāk enerģiju, viņam visi parametri ir spēcīgāki, viņš daudz ātrāk uzsūcās, viņš daudz ātrāk nonāk tur, kur vajag, ja? Daudz ātrāk jau var šķidrināt asinis. Nu, lūk, un tad, kad mēs paēdam, tad mēs savukārt dzeram skābus dzērienus, par to mēs varbūt vēlāk vēl padiskutēsim, ja jums būs kaut kādi jautājumi, bet principā nākošais mēs sārmainu ūdeni sāksim dzert tad, kad mums būs tukšs kuņģis. Tas ir tajā brīdī, kad mums sāksies gribēties ēst. Ja?
Nu, lūk, un tad mēs atkal gaidām to brīdi, kad viņš pārstrādāsies. Gramošanas procesus mēs ar sārmainu ūdeni nedrīkstam izjaukt, tāpēc, ka tad mēs šos te skābi sajaucam ar sārmu, un rezultātā mums ne ūdens uzsūcās organismā, ne mums arī pārstrādājās šī pārtika, ja? Mēs esam izjaukuši šos te procesus. Nu, lūk, nu tālāk runājot par ūdens īpašībām, jā, varam iet tālāk. Ir ļoti, protams, būtiski, kādu ūdeni mēs dzeram. Ja? Ir ūdens, kurš nav sastruktūrēts. Ja par ūdens struktūru ļoti daudz, manuprāt, ir runāts jau, bet vēlreiz un vēlreiz mēs to uzsveram, kad ir ūdens, kas šūnā nenonāk. Un tas bija arī mans stāsts, ja? Kad es pirms tam arī dzēru tikpat daudz tukšā dūšā ūdeni, bet manā organismā viņš nepildīja šo te funkciju, jo viņš nespēja man nonākt vispār manā šūnā iekšā. Ja? Un parasts ūdens viņam ir šī piecstaru struktūra, ja? Bet mēs visus mācam dzert dzīvu ūdeni, kas mums ir Coral Club, mums ir unikāli šie te produkti, kas sastruktūrē ūdeni un padara viņu bioloģiski pieejamu, ja? Un to mēs redzam nākošajā slaidā, kur mēs, nē, nākošajā mēs viņu neredzam, kur mēs viņu redzam. Tā, kaut kur bija viens ar tām fotogrāfijām. Jā, jā, šeit. Ja, tā tad mēs redzam, kāda izskatās tiešām Masaru Emoto ir ar savus pētījumus, ja, tā tad veicis, ja, kur mēs redzam šo te 6 staru struktūru. Ja. Šis ir nofotografēts apakšā, kreisajā pusē ir vitalizēta ūdens ar korāla mainu kompozīciju, ja, tā tad viņš ir sastruktūrēts. Augšā šeit ir pēc osmotiskā filtra. Ja, es principā vispār nevaru iedzert filtrētu ūdeni, pat ja viņam ir pievienots korāla mainu, ļoti grūti viņu ir atdzīvināt, un viņš ir tāds ļoti dīvains šķidrums, kurš principā jūsu organismā neuzsūksies, ja? Un šeit mēs redzam blakus korālmaini, blakus šo te fotogrāfiju vitalizēts ūdens ar mikrohidrīnu, ja, tas ir mūsu šobrīd esošais H500, bet mēs redzam, ka visiem šiem te bioloģiski pieejamiem ūdeņiem, viņiem ir šī te skaistā sešstaru struktūra molekulārā, ja, jo principā 28 litri 70 kilogramīgam cilvēkam ūdens atrodas šūnā iekšā. 3 litri limfa mums ir, 5 litri asinis, 14 litri ūdens atrodas starp šūnu šķidrumā, bet vislielākais ūdens daudzums ir šūnā, un lai tur notiktu visi šie procesi šūnā, ja notiktu atkritumu vielu izvadīšana un barības piegāde, tad mums ir vajadzīgs šis te ūdens. Un tieši tāpēc mums arī, manuprāt, Coral Club ir tik fantastiski rezultāti, jo mēs varam iedarboties uz organismu šūnu līmenī, jo mums ir šis te unikālais ūdens. Tālāk, laikam, tad mēs iepriekšējo skatīsimies. Kas mums tur sajūtas bija ar to kārtību. Tātad, bioloģiski pieejams ūdens, viņa īpašības, un tas ir šobrīd ļoti nopietni, tāpēc, kad ar ūdeni darbojās visi, viens pārdod struktūrētu ūdeni, viens pārdod sārmainu ūdeni, viens tur saka, ka tur ir kalcijs, viens tur saka magnīs, ja, bet tam visām šīm īpašībām ir jābūt ūdenī vienlaicīgi. Viņam pirmkārt ir jābūt tīram. Ja? Par to mēs vēl bišķiņ parunāsim tālāk, kad mēs runāsim vispār par ūdeņiem, kas mums ir, ja? Kāda viņiem ir tīrība, ja? Lai tur nav šo te dažādu piemaisījumu. Un šeit mēs varam noteikti runāt arī par to, cik ļoti kaitīgi un bīstami ir dzert krāna ūdeni, dažādu savotu ūdeņus, nepārbaudītu sakas ūdeņus. Ja. Ir bijuši ļoti daudz man eksperimenti ar elektrolīzes aparātu. Mēs te parādīšu arī, kāds izskatās šis te eksperiments, ja, kad tas ūdens vairs nav sen tīrs, ja, jo visi gruntsūdeņi pasaulē ir savstarpēji saistīti, diemžēl.
diemžēl arī Latvija nav zaļā zeme, jo mums notiek gan lauksaimniecības ķīmija, ja tiek uz laukiem un dažādi apstrādāti šie te augi, ja, un es biju arī vienreiz, mums bija zaļā lauksaimniecība, viens pazīstams onkulis tur darbojās, un es viņam vienu dienu prasu, kas tā pa smaku ārā? Viņš saka, tur blakus miglo lauks. Es saku, no kādas atsaucas uz jūsu produktiem? Viņš saka, nu tā arī tas notiek. Ja? Tu jau vari pats izvēlēties dzīvot zaļi, bet apkārt notiek viss kaut kas, un viss tiek novadīts, tiek ievadīts arī pazemē, ja caur pazemi nonāk šajos te mūsu ūdeņos. Plus vēl arī ir sadzīves ķīmija, bieži vien paši mēs turpat ir tolets vai notiek tāpatās caur sadzīves ķīmijas noplūde, vai tur mēs paši toletējam, vai tur mazgājam veļu un kaut kur kaut ko lejam. Dažreiz tas ir diezgan lielos apmēros, ja, un turpat otrā pusē cilvēkiem ir raka. Viņi nesaprot, ka viņi dzer to pašu, ko viņi ir ielējuši tajā otrā pusē. Ja. Tālāk viņam ir jābūt bioloģiski drošam, ja tā tad tīram bioloģiski drošam, tas ir par to pašu, ja, ka tur nedrīkst būt ne parazīti, ne sēnes, ne vīrus, ne baktērijas. Bieži vien vienos reģionos ir vienas un tās pašas problēmas, vai nu lamblīs, vai vēl kaut kas, kas tajos ūdeņos dzīvo, un sanāk tā, ka mums it kā ūdenim vajadzētu skalot visu ārā, bet mēs ar to ūdeni visu laiku iedzēram kaut ko iekšā, un mūsu nierēm, aknām un visam pārējiem vajag to filtrēt, ja. Ja jums ir ūdens filtri un jūs pēc kaut kāda laika paskatāties to filtru un viņš izstāsta briesmīgi, tieši tas pats notiek arī organismā, ja mēs dzeram šo te netīro ūdeni, viss tas nonāk mūsu organismā un visiem izvadu orgāniem ar to ir jācīnās, ja? Tad ūdenim ir jābūt vāji sārmainam. Tātad mēs varam visi aizbraukt, dziedināties pie minerālu vielu baseinos, kuri ļoti koncentrēti minerālu ūdeņi, ja? Vai boržomī nopirkt kādu brīdi padzert, ja mēs esam ļoti saskābuši, bet ikdienā šis te ūdens mums nederēs, ja? Jo viņš mums arī pārlieku radīs lielu minerālu sāļu koncentrāciju, ja? Organismā ikdienā jālieto vāji sārmains ūdens, lai uzturētu šo pH, jo, teiksim, tikai 7,43 mums asinīs ir derīgs pH. Ja mums asins pH nokrīt līdz 7,1, tad principā cilvēks ir miris, ja? Mums šie minerāli sāļi vajadzīgi ir asins sastāvā kvalitātes nodrošināšanai, lai nesaskāpst, ja, asinis, lai neveidojās šie te slaģi, šie te trombi, un lai mums viss notiek, visi procesi organismā kvalitatīvi. Tālāk viņam ir jābūt negatīvi lādētam. To mēs mēram ar oksidēšanās reducēšanās potenciāla mēru. Ļoti daudz eksperimenti mūsu čatu grupās, kādā veidā mēs atdzīvinam to visu var izmērīt, ja? Jo tikai negatīvs, nu, teiksim, viss starpšūnu šķīdrums, asinis, viss ir negatīvi lādēts, ja? Un caur potenciālu starpību šūnā iekšā šīs te barības vielas un ar negatīvu ūdeni, negatīvu lādētu arī šis te viss izvadās un viņš dod arī enerģiju. Ūdenim ir jādod enerģija, jo kādreiz dzīvība bija mums tikai pie dzīviem avotiem, varbūt esat dzirdējuši, ja? Arī tagad, ja kaut kur, teiksim, tiek celts ciemats vai pilsēta, ja, tiek meklēts sākumā ūdens, vai tur vispār būs ūdens, ja? Zems virsmas spraigums, ja? Nu, tas nozīmē, cik viņš ir mīksts un vai viņš vispār uzsūksies organismā un viņš varēs izdarīt to savu. Ja? Arī tas ir saistīts arī ar šo pašu struktūru. Ja? Mēs redzējām, ja, kad ir ūdens, kas iekļūst, šūnā ir ūdens, kas neiekļūst. Piemēram, krāna ūdenim virsmas spraigums ir 75 dini. Uz kubikmetru tas nozīmē, ka viņš ir ļoti ciets un viņš organismā neuzsūksies. Ja? Coral Mine un H500 un Ocean Mine ir ļoti zems virsmas spraigums, tie ir 43 dini un viņš momentā iesūcās šūnā. Viņš ir mīksts, viņš padara slapju visu, ja? Viņš spēj uzsūkties organismā. Tātad viegli mineralizēts, tas nozīmē, ka minerāla sastāvam ir jābūt arī organiskam,
Ja, kas ir pats svarīgākais. Ūdens nevar saturēt neorganiskus minerālsāļus, jo viņi pēc tam mums organismā neuzsūksies, radīs atkal akmeņus, nosēdīsies uz asinsvadu sieniņām un veidos un traucēs arī organisko minerālu vielu uzsūkšanos. Ja? Par piemēru es varu pateikt, nu, kādreiz man arī bija. Teiksim, arī daudziem šobrīd vēl ir ūdens krānā, ja, ar ļoti augstu dzelzs saturu, ja, paliek dzelteni mati, un viņš tur nosēžās uz vannas un tā tālāk. Bet tie paši cilvēki dzerot šo ūdeni, piemēram, anēmiju atrisināt nevar. Ja? Ļoti daudziem ir totāls dzelzs trūkums. Ja? Tas nozīmē, ka šis dzelzs mums nav vajadzīgs organismā. Viņš traucē organiskā dzelzs uzsūkšanos un neko nerisina, ja, jo dzīva šūna, teiksim, spēja uzņemt tikai organiskos minerālus, kas ir bijuši vai no augi, vai no dzīvnieki. Viņam ir jābūt strukturētam. Jūs jau redzējāt šo skaisto struktūru, lai viņš spētu uzsūkties. Un visiem šiem parametriem vēl klāt ir informatīvā atmiņa. Es tagad skatos, ka nemaz te nav. To mēs neesam stāstījuši nekad, laikam, tāpēc viņš ir iztrūcis šajā slaidā. Informatīvā atmiņa, tas ir tas, ko vācu zinātnieki izpētīja, ja viņiem iekrita kapsula ar indi ūdenī, ar kuru pēc tam tika dzirdītas peles, ja, kas tika izmantotas šiem eksperimentiem. Un nākošā dienā tās peles nomira, un viņi nevar vispār saprast, nevarēja veica eksperimentu ar šo ūdeni, ja ķīmiskais sastāvs nebija mainījies vispār, ja viņi izvilka šo kapsulu, ūdens nebija absolūti ķīmiski piesārņots, jo kapsula bija aizvērta. Un tādā veidā viņi pierādīja, ka ūdenim piemīt arī informatīvā atmiņa. Un tā tad caur ūdeni mēs varam vai nu izdziedināt, vai kā šajā eksperimentā, arī nogalināt. Un mums ļoti ir svarīga šī struktūra, ja? Jo ūdens visur, kur viņš pieskarās, viss, kur viņš stāv veikalā, kāds iet garām nolamājās, viņam šī informācija viņā tiek iekodēta. Ja? Un mēs nekad nezinām, kas ar šo ūdeni ir noticis, jā, pirms viņš mums ir nonācis mājās, tāpēc mūsu uzdevums ir šos visus parametrus uzlabot, un tādas iespējas mums ir. Tas ir ļoti interesanti, jo mums ir produkti, ja, kā piemēram, es parādīšu, tagad varbūt Dianīta var noņemt prezentāciju. Kā piemēram, viens no produktiem, ar ko mēs strādājam un ikdienā lietojam, tas ir korālmaina minerālu vielu kompozīcija, kura spēj sastruktūrēt un mineralizēt un atdzīvināt un pazemināt virsmas spraigumu un iedot milivoltus, jā, tad oksidēšanās reducēšanās potenciāls viņam ir mīnus, jā, tā tad 50 vai mīnus 60. Tur ir minerālu vielu kompozīcija, tā ir no sango koraļiem. Tas ir ilgdzīvotāju ūdens, un nevis viņi mums sāka piedāvāt šo ūdeni kā biznesu Japānā, bet uz Japānu, uz Okinavas salu tika aizsūtīta zinātnieku grupa, jo tur atklāja, ka dzīvo visvairāk ilgdzīvotāji. Un tas ir ļoti interesanti, jo tur tiešām cilvēki dzīvo virs 100 ļoti daudz, ja tur maksimālā koncentrācija ir šādu cilvēku, viņi neslimo ar sirds asinsvadu sistēmām, viņi vispār neko neslimo, viņiem arī nav praktiski audzēni, tad, kad ir tā filma par Okinavas salu, varbūt esat redzējuši, ja, tad viņiem prasa, nu, kādas tev ir slimības, viņi vispār nesaprot jautājumu, ja, viņi vienkārši ir, nu, tādi vecāki cilvēki, bet viņu dzīves kvalitāte absolūti nav mainījusies. Un tad tie zinātnieki pētīja, ja šajā salā, nu kas ir tur tāds īpašs, ja, un ko tad šie cilvēki tādu dara, kad viņi tik ilgi dzīvo un praktiski neslimo. Un atklāja, ka visa šī sala ir uz minerālu vielu šī te sango koraļu bāzes. Mēs bijām šajā ražotnē arī, kad es biju Japānā, un tur tiešām gaiss ir tik tīrs, un tas ūdens, kad tu nopeldies, liekas tev pilnīgi āda savelkās, un visi procesi kaut kā organismā pavisam savādāk notiek. Un viss ūdens, kas viņiem mājās ir, viņi iet caur šiem dabiskajiem koraļu
filtriem, ja, un tādu ūdeni piesātinātu ar šiem te koraļiem viņi arī dzer. Tur ir šie hidrozoni, ja, koraļi vispār kā tādi ir arī dzīves būtnes. Lai jūs neuztrauktos, dzīvi koraļi netiek iznīcināti, tas ir atjaunojamais resurss, tas ir no jau nomirušo koraļu smiltīm, viņš tiek ražots speciāli iegūts, ja, pārstrādāts, lai katrs no mums varētu dabūt savā krūzē, savā glāzē tādu ūdeni katru dienu. Viņš izdzēš šo te negatīvo informatīvo atmiņu tajā skaitā, ja, kā teica profesors Kaznačējevs, kad korāla maini, ja, korāļu ūdens, viņš atjauno paleo atmiņu. Un tikai ir dažas substances vispār pasaulē, kurās ir iekodēta šis te dzīvības kods, šī te, jo mums ir ļoti daudz arī pētījumu par šo ūdeni, ir zinātniskie pētījumi, ja, kam interesēs, aizsūtīsim, jo savādāk mums noteikti uz kādām 5 stundām būtu šī te lekcija, bet ļoti daudz pētījumu par to, kādā veidā arī šis te ūdens nu, dziedina, ja tas ir zinātniski arī pierādīts, tas nav vienkārši, nu, viena tante teica, ja. Tur ir ļoti daudz pētījumu, un pēdējais mūsu pētījums, ja, ko veica Biona institūts, zinātniskais saistīts ar korālu maini, ja. Tātad, un viņi pierādīja, ka lietojot šādu ūdeni, ļodās organismam ļoti spēcīga saikne ar Zemes magnētisko lauku. Plus, varbūt esat visi dzirdējuši tādu fenomenu kā entropija. Ja? Ko tas nozīmē? Ka visas, nu, teiksim, slēgtas sistēmas, ja viņām netiek pievadīts visu laiku atjaunots, ja šī sistēma netiek atjaunota, tad viņas nomirst. Ja? Tā saucās entropija. Varbūt, zinat, mājas pamestas, kad viņas tur pāris gadus, ja viņas sāk brukt, ja? Tur arī ļoti interesants fenomens, ja, tas ir arī, un nu, tās pašas baterijas telefonam, ja. Sākumā viņš tur 1 dienu, ja, pēc tam sākumā 2 dienas, pēc tam 1 dienu, un tad jau tev ik pēc dažām stundām jau ir jālādē šis te akumulators. Viņš zaudē to savu spēju. Un ko zinātnieki pierādīja? Ka šis korālmaina atgriež ūdenim mūsu iekšējo spēju noturēt dzīvību. Tā tad atjaunot mūsu iekšējo bateriju. Ja? Palielināt baterijas apjomu, tas nozīmē, ka mēs pagarinam savu kvalitatīvo ilgdzīvošanu. Iedomājieties ar tādu ūdeni. Un korāla maina to izdara pateicoties ar retiem un īpaši retiem mikroelementiem, kas ir šajā ūdenī. Tur ir 69 makroelementi. Daži no tiem jau praktiski mūsu ēdienā un nekur, kur mēs varam saskarties, vispār nav pieejami. Viņi mums ir vajadzīgi mikrodavās, bet viņi mums ir vajadzīgi, jā. Ну, лук. Он, es no pētījuma nolasīšu, вода снижает энтропию за счет микроэлементов редких и редчайших и упорядоченности в воде. Tātad gan mikroelementi, gan šī struktūra to visu izdara. Ja? Tas ir, nu, kam interesē zinātniskais pētījums, pajautājiet, es jums aizsūtīšu, tur ir ļoti arī var, kam tieši interesē iedziļināties, var par to parunāt. Tas ir viens no mūsu produktiem. Tālāk es došu vārdu meitenēm ar rezultātiem. Varbūt var pieslēgties Elīna. Un pēc tam Vineta, ja, izstāstīsiet arī veselības treneris, arī savu ūdens pieredzi, lai šo teoriju mums pašķaidītu. Labvakar visiem! Labvakar! Jā, es vēl tagad ļoti labi atceros šo te ūdens dzeršanas pieredzi, jo patiesībā ūdenis arī, tāpat kā tu teici, Vinetiņas iemācījos ūdeni dzert jau 8 gadus atpakaļ. Kādreiz es viņu nedzēru, man bija 5 kafijas pa dienu, un man ir ar ko salīdzināt. Es zinu, kā ir nedzert ūdeni, kā ir dzert daudz krāna ūdeni un kā ir dzert korāla mainu ūdeni. Un es biju īstenībā šokēta, jo es sajūtu šo produktu 1 nedēļas laikā patiesībā. Es biju 4. grūtniecības mēnesī, to laiku gaidīju savu pēdējo 5. bērniņu, un man bija galvas reiboņi. Un pagāja tikai 1 nedēļa, un es pamanīju, ka man pēkšņi vairs nav reiboņi vispār. Pagāja vēl daži mēneši, man liekas, apmēram 2. Es novēroju, ka man vairs nesāp galva. Bet kādreiz man gala sāpēja, nu, vismaz reizi nedēļā, un tā, ka, nu, ka 1,5–2 dienas, un tāda
Beigās es tiku arī pie migrēnas diagnozes. Paldies Dievam, tā bija viena epizode tikai, kad man pat bija jāsauc ātrā palīdzība. Bet tā ļoti ātri atnāca šis risinājums ar korolu mainu, un man neviena migrēnas epizode neturpinājās vairāk, jo, nu, atnāca šis risinājums dabīgi un īstajā laikā. Bet, ja salīdzinu, kā ir dzert tikai ūdeni, krāna un daudz, jo man agrāk likās, ka ūdens ir tikai ūdens, visu laiku ir pilnuma sajūta. Visu laiku ir jāiet uz toleti līdz pat riebumam, līdz apnikumam. Ļoti grūti ir iedzert ūdeni, viņš nedzerās, viņš ir riebīgs, pretīgs, arī garš īstenībā it kā ļoti nemainās, pieliekot korālu mainu, bet tāpat neaprakstāmi, tomēr var just, ka ir kaut kāda atšķirība. Negribās dzert krāna ūdeni vairs vispār. Un arī veikala pudelēto ūdeni patiesībā, ja nav pievienots korāla maina, arī kaut kā ļoti negribīgi. Un man ir tā, ka man visas dienas garumā ļoti gribas ēst, ja es nedzeru korāla maina ūdeni. Tad, kad es sāku dzert korāla maina ūdeni, man bija daudz vieglāk ievērot režīmu. To jau es daru 3,5 gadus, un esmu ļoti priecīga, jo ne migrēna, ne galvas sāpes nav atgriezušās. Varbūt, ja kādreiz karstumā ir tā sanācis, kad ir izdzerts mazāk ūdens nekā parasti, jā, bet nu, pa 3,5 gadiem, 4-5 reizes man ir sāpējusi galva. Pretstatā iepriekš katru nedēļu, ja, tā kā, man tas ir ļoti liels iegūms, un es joprojām turpinu lietot koromēnu ūdeni. Paldies! Super, paldies, tev, Elīna. Un droši vien bērniem arī dod, vai ne? Protams, jā. Kā viņi saka, karaļu ūdens. Karaļu, nu cik precīzi īstenībā, un karaļi mums arī daudzi dzīvnieki, ja, varbūt kā dzīvnieku īpašnieks arī var izteikties, viņi arī izvēlās, ja jūs vienā trauciņā ieliesiet vienu no krāna un otrā šo te ar korālu mainu kompozīciju un paskatīsieties, ko jūsu suns vai kaķis dara, viņš nezinot šo teoriju, nekādus zinātniskos pētījumus, ies un dzers tikai to, un daudzi man ir stāstījuši, ka nebija laika sataisīt un ielēja no krāna, un viņš kasa šitā un atnāk mājās un gandrīz nav pieskāries šim ūdenim, ja, kurš nav dzīvs. Tā kā jā, Vineta, Vānaga, lūdzu, tev vārds. Jā, labvakar visiem. Man pieredze ar ūdeni ir visas dzīves garumā viņu nedzert. Tāpēc, kad bērnībā, tad, kad bērns dzer ūdeni, viņam mamma saka, ko tu bērniņ dzer pliku ūdeni, pieliec taču uz aptīti. Es domāju, kuriem tas tā ir, ieliek plusiņas bērnībā bijis, jo es augu padomu laikos, un tad bija visādi gāzētu ūdeni, bija tie automāti, varbūt atceraties, ja, kur gažģirofku saucamo deva arī ar sīrupu, un gribējās kaut kā to ūdeni bagātināt, lai viņš nav pliks ūdens. Un tā arī es iemācījos nedzert ūdeni visu dzīves garumā, un dzīvoju ļoti veselīgu dzīvesveidu, un viss bija labi, līdz pienāca viens mirklis, kad vairs pavisam nebija labi, un tas sākās tieši ar veselības problēmām. Un tad, protams, es nekādu to nesaistīju ar ūdeni. Un man nebija laikam tāds skaidrojums, ja man neprasās dzert, kāpēc man viņš ir jādzer? Un ko arī daudzi cilvēki šādi paši arī šobrīd apgalvo, bet man taču neprasās. Bet tikai tad, kad man izskaidroja, kāpēc tas ūdens, ko viņš dara, kāpēc tas ūdens nedzerās, jo tu dzer ūdeni, ko nespēj paņemt šūnu, un tad tu mokies, un tad tu saproti, ka tu pamsti, tev ir nepatīkama sajūta. Un 7 gadi atpakaļ, jau 7 gadi man ir jāsaka, nedaudz vairāk sākšu priekšvēsturi. Tad, kad man viena kosmetoloģija pateica, Vinetiņ, vai tu dzer ūdeni? Es saku, man negribās. Viņa saka, tu zini, padzer, tev tāda āda sausa palikusi. Un tad es sāku dzert ūdeni, bet es sāku citronu ūdeni dzert, jo es taču to parasti to nevaru iedzert. Tas citronu ūdens vismaz man sāk iet iekšā, un tikai tad, kad es sadzirdēju par korālu mainu ūdeni, un es sāku korālu mainu ūdeni lietot, tad gan notika brīnums. Tad tā kā Vinetai, tas bija 3. dienā, es pilnīgi jūtu, ka mans ķermenis mostās no ziemas miega. Man kā kinestētiķim tā sajūta ir ļoti pazīstama, ka tu esi ilgu laiku savu ķermeni jūtis, tu jūti, ka viņš ir dzīvs, un pēkšņi tev iestājās, kad kaut kāda tāda kārta, kura nav jūtīga. Un tas korālmaina ūdens teko cauri visām šūniņām, visām vietiņām, pilnīgi lika manam ķermenim mosties. Un tad es sapratu, ka tas nav vienkārši ūdens, ka viņam ir dziedinošs spēks un kad es viņu jūtu.
Un tas, laikam, bija tas pirmais, pat ne pārējie korāla produkti, bet tieši tas ūdens, kas iedeva to ticību visiem arī pārējiem produktiem, ka ja pat ūdens to var, tad kas tad tur vēl būs, kad pieliks ūdenim klāt pārējos nutrientus. Nu, tā arī bija, jā, mans veselības problēmas, nu, ir atkāpušās, jau ilgs laiks jau ir pagājis, bet arī es jau 7 gadus dienā dzēru koralmainu ūdeni, un nu pat ir tā, ka es pilnīgi jūtu, kad nav padzerts ūdens, ka tu esi vairāk svīdis, tagad arī bijām siltākā zemē, kur ir siltāks laiks, un tu jūti, ka tas ūdens prasās un gribas vairāk dzert. Un ļoti novērtēju šobrīd, un esmu ļoti laimīga, kad esmu iepazinusi koralmainu ūdeni. Un tagad saprotu, jā, ka tā ir mana mīlestība līdz mūža beigām. Paldies! Paldies tev, Vineta, jo daudz citi saka, cik man tas ūdens ilgi jādzer? Nu, tik ilgi, kamēr tu gribi būt dzīvs, bet, godīgi sakot, ļoti jau jūt cilvēks, tad, kad viņš ir padzēris to dzīvo, kā tas otrs vairs neprasās, tu viņu ir grūti iedzert. Es zinu, ka man mazmeitiņa vecākā, viņa gāja pie manas mammas, un viņa deva pie filtrētu ūdeni, un pie manis viņa dzer ūdeni, un pie viņas viņa nedzer ūdeni, viņa nevar iedzert, un bieži vien mums tiešām tā negribēšana ūdeni dzert ir tikai no tā, ka viņam nav piemēroti dzīvībai parametri, jo organisms jau ir gudrs, šūna jau zina, ko vajag, ko nevajag dzert, vai ne? Un lai visus šos te parametrus sastruktūrētu, lai samineralizētu, sastruktūrētu, pazeminātu virsmas spraigumu, atdzīvinātu ūdeni, bieži vien mēs dzeram augstu ūdeni, kas ir vislielākā kļūda, jo organismam jātērē ir milzīgi daudz enerģijas, lai viņu sasildītu, ja? Un ja organismam jau tā nav šo resursu, tad viņš, nu, tā kā, nu, nevēlās vispār. Nevēlās šo ūdeni dzert, ja viņam nav šī vilkme, tad jau viņš izvēlās labāk tiešām tēju, jo viņa ir silta vismaz, ja viņā ir kaut kas tur, ja tās lapiņas ir jau viņu sastruktūrējušas kaut kādā veidā, un bieži vien arī mūsu visas tā alus kāre un alkohola atkarība un iespējams dažādu tur nejauku dzērienu gribēšanai tikai tāpēc, ka organisms kaut kādā veidā vismaz mūsos cenšas iemānīt šo šķīdrumu, ja? Tā arī ir, jā. Tā. Tagad es došu vārdu Diānai, un viņa izstāstīs par otru produktu un arī par savu pieredzi, un uztaisīs jums ļoti interesantu eksperimentu, ko mēs šodien izdomājām jums parādīt arī. Diāna Pelaka, veselības trenere, lūdzu. Jā, sveiciens visiem! Par manu pieredzi īsumā, jā, pilnīgi noteikti tas arī bija ūdens ar šis te koralmainu un ar antioksidantu K-500, par ko es tūlīt pastāstīšu, bet arī tas bija atslēga uz manām mūžīgajām galvas sāpēm, uz manu to vates sajūtu, jo es sapratu, ka visi tie kapilāri bija vienkārši ciet un nenotika šī te skābekļa piegāde manām smadzenēm, un kad sāku lietot ūdeni, tas viss tiešām aizgāja kā tāds plīvurs noņēmās no manas galvas. Un nu jau es ar ūdeni esmu jau 5 gadus, un iesaku to arī visiem pārējiem. Jā, bet es pastāstīšu vairāk par mūsu nākošo produktu, ko mēs ļoti labprāt pievienojam arī šim te koralmains ūdentiņam, tātad H-500. Tātad šis mums ir dabiskas izcelsmes spēcīgākais antioksidants pasaulē, un, protams, viņš arī sastāv no šiem te dabīgajiem minerāliem, kā piemēram magnija kālija citrāts, sicīlija dioksīns, nātrija borāts un tā tālāk. Tātad arī šī te visi dabiskie. Un ko tad viņš dara? Tātad tā ir tāda antioksidantu aizsardzība, pirmām kārtām jau no šiem te brīvajiem radikāļiem. Mēs esam daudz dzirdējuši, ka brīvie radikāļi tātad nogalina mūsu šūnas un gan saules ietekmē, karstuma ietekmē, dažādu toksīnu, ko mēs uzņemam ikdienā, vai nu ieelpojot, saskaroties, ja šie toksīni, tātad viņš neutralizēs šos te brīvos radikāļus. Šis antioksidants aizkavē arī novecošanos, kā jau minēja, tas ir tiešām kā cimdiņi viens ar otru kopā ar koralmainu, kas aizkavēs šo te novecošanos. Ļoti, ļoti ieteicams cilvēkiem pie fiziskām slodzēm, tātad visiem sportistiem.
Ne tikai profesionāliem sportistiem, arī vienkārši tiem, kam patīk ikdienā nodarboties ar sportu, ar aktivitātēm. Ja, tātad viņš izvada pienskābi, kas arī ir ļoti kaitīga mūsu organismam. Arī tad palīdzēs šo te asins sastāvu, šīs te biezās asinis ātrāk padarīs kvalitatīvas un pareizajā šajā te konsistencē. Tāpat arī pie garīgajām šīm te darba spēja, kad, piemēram, cilvēki strādā garīgi, ja viņiem liekas, nu, kur tad tu pazaudēji enerģiju? Bet esiet dzirdējuši, ja, ka tātad garīgā darba veicēji smadzenes domājot, patērē ļoti daudz enerģijas. Un tāpēc arī pilnīgi noteikti visiem darbiniekiem, kas strādā ar galvu, domā daudz, ja, noteikti arī palīdzēs atjaunot šīs enerģētiskās rezerves tieši H-500. Tad arī, protams, dažādu rūpniecības darbu darītājiem, cilvēkiem ar šiem te kaitīgiem ieradumiem, kā jau Vineta teica. Tas arī tātad palīdzēs izvadīt šos te toksīnus. Ļoti sārmainu forši šo te vidi veidos, jā, jo tātad sārmainā vidē mums nevairosies ne sēnes, ne parazīti, ne baktērijas. Un viņam ir ļoti šis te, kā saka, augsts vai zems, šis te ORP, tātad oksidēšanās, reducēšanās potenciāls, ko mēs arī parādīsim tālāk slaidā, kas tas ir -500. Ja? Nepavelti šis te produkts tieši saucās H-500, jo tas nozīmē to, ka ļoti daudz tur ir enerģijas šādu kapsuliņu pievienojot. Un principā šīs te īpašības šim produktam ir apmēram tikpat spēcīgas, kā ja jūs apēstu 52 kg kāpostu svaigu, naturālu, ja, vai arī 10,000 svaigi spiestas burkānu sulas. Tātad to mēs zinām, ka neviens dzīvē nevar izdarīt, ja, un to mēs visu varam aizstāt ar vienu šādu te kapsuliņu. Jā, tad es domāju, mēs arī varam parādīt varbūt nākošo slaidu, vai kā? Jā. Tā. Pakomentēsi, Minēt? Jā, nu, šis mūsu oksidēšanās, reducēšanās potenciāls, kas ir mūsu visu labākais draugs, es pat zinu, ka tagad brauca uz basēniem minerālu sāļu, ja meitenes ar ORP metru mērīja tur tos ūdeņus, jā, jo ļoti interesanti dzīvs vai miris. Jā, vai viņam ir enerģija tam ūdenim vai nav. Tātad visi šķidrumi un ēdieni sadalās divās daļās, vai nu viņos ir enerģija vai nav. Vieni mums atņems enerģiju, vieni mums dos. Ja? Principā mums ir jāēd un jādzer tikai tādi produkti, ja, kuri mums var dot enerģiju. Pretējā gadījumā mēs arī novecojam. Un ūdens ir viens no elementiem, kas to var dot, ja viņš ir tiešām dzīvs un negatīvi lādēts. Ja? Un jo zemāks ir šis oksidēšanās, reducēšanās potenciāls, viņu mēra milivoltos, ja, var izmērīt ar tādu aparātu. Mēs visus šos eksperimentus ieliksim arī mūsu klientu grupās. Šodien mēs tam netērējam laiku, jo zemāks ir negatīvais šis te lādiņš, šis te cipars, ja, jo vairāk tur ir brīvo elektronu. Ja. Un mēs redzam, ja, kad visi šķidrumi, ja, kas ir gan kola, gan destilēts ūdens, gan pudelē pildīts ūdens, ja, kas ir ilgāk stāvējis, viņi zaudē šo potenciālu. Pat ja viņš ir pie kalna bijis negatīvi lādēts, ja, viņu ielejot plasmasas pudelē, šo dzīvību nevar saglabāt. Es varu pastāstīt, kad es biju Aglonā. Ja, tā tad pie šī te avota tajā brīdī, kad es viņu ielēju 5 litru pudelē, viņš bija dzīvs. Es mērīju ar šo te aparātu. Ja? Tad, kad es viņu iepildīju 5 litru pudelē, atbraucu uz Rīgu, pagāja vairākas stundas, viņš vakarā jau bija miris. Tādēļ, ka tas ir gaistošs. Šie elektroni ir gaistoši, ja viņam nav šī piesaisti. Tāpēc arī mēs sakam, ka korāla maina mums ir jāizdara dienas laikā, savādāk šos te elektronus ilgstoši arī nevar saglabāt. Tas ir loģiski, un pie tam arī plasmasa. Plasmasa vispār kā tāda ļoti nepatīk ūdenim, viņš arī ļoti ātri viņu tā kā, nu, kā saka, padara nedzīvu bez šiem te elektroniem. Tieši tāpēc, kā jau es teicu, kādreiz dzīvība bija pie šiem te dzīvajiem avotiem.
Un gan korāla maina, kā jau es teicu, gan arī šis te H-500, ja, viņš dod šo te enerģiju ūdenim un visus vēl šos te pārējos parametrus, tīru informatīvu atmiņu, sasaista šos te smagos metālus, sāļus, visu to, ko mēs nepareizi apēduši esam, ja, sasaista arī tas, kas jau ir nogulsnējies organismā, palīdz izvadīt, ja, un tāda ir šī dzīva ūdens arī loma un uzdevums. Tālāk eksperiments, ja, par šo sasaistīšanu tieši, ja, Diana parādīs, kādas darbojās. Tā, un vēl mums pēc tam vēl video paliek, ja? Atceries. Labi, tā, tagad mums šoreiz būs mazliet savādāks eksperiments. Tātad šeit 3 glāzēs, es iepriekš jau esmu sagatavojusi, lai nekavētu laiku, ir tātad sagatavots šis te joda spirta šķīdums, ir ieliets parastā ūdenī. Tātad 3 glāzes. To mēs parasti asociējam ar šo te mūsu iekšējo vidi, ar mūsu stresu, ja starp citu ļoti labi izvada ūdens arī ārā stresa šos visus hormonus, un tātad te ir. To mēs asociējam ar savu šo te vidi, kad cilvēks ir stresā, tur ir pilns ar sēnēm, parazītiem, vīrusiem, baktērijām, viss ir slikti. Un būtībā mirusi vide, ja? Jo, ja mēs viņu mērītu, viņam ir plus 500 šis te ORP. Tātad, ja mēs tur ieliktu, piemēram, zivtiņu, tur viņa vienkārši nobeigtos tajā ūdenī. Tātad pilnīgi nedzīvs ūdens. Tālāk, arī, lai taupītu laiku, es šeit apmēram minūtes 15 atpakaļ ievietoju korālu mainu, lai viņš paspēja ievilkties, ja, jo, kā mēs zinām, tātad viņam vismaz 5 minūtītes mēs dodam iedarboties pirms lietošanas. Tad otrā ūdens glāzē es iebēršu tūlīt patās H-500 šo te kapsuliņu, jo viņš uzreiz mums iedarbojas, ja. Tā iebērsim. Tā, tas lai pastāv. Un šeit ir pilnīgi... Šis man ir akas ūdens, kas arī ir iznācis caur filtru, jo, diemžēl, arī pat mans akas ūdens mazpilsētā nav tik kvalitatīvs, kā es vēlētos. Mēs viņu laižam arī nedaudz caur šiem te filtriem, bet tātad šajā eksperimentā mēs paskatīsimies, cik ļoti vispār var šis te ūdens attīrīt, atdzīvināt šo te mūsu organismu. Tātad šis ir parastais ūdens, un paskatīsimies. Nu, tā tad mēs redzam, ja, ka pa lielam viņš kāda krāsa bija, tāda ir arī palikusi, tā tad viņš nav viņu spējis atdzīvināt. Ja mums vēl pietiktu laiks, es varbūt pēc tam, kamēr varbūt Vineta runās, es vēl pamērīšu ar ORP, bet tā tad redzam, ka nekas nav pa lielam mainījies. Cik dzeltens bija šis tas šķidrums, tik arī viņš palicis. Tālāk ieliešu šo ūdeni, kur bija iekšā tikko iebērts H-500 antioksidants. Nē, paņemsim šo koralmainu. Koralmainu ūdeni. Tikai koralmainu šeit ir, ja? Tā, tad skatāmies. Vai? Tā, tad redzam, ar koralmainu mums jau ir gaišāks. Jā. Nezinu, variet redzēt, ja? Šis ir jau gaišāks, šis ir mazliet tumšāks. Un trešais skatīsimies ar šo te antioksidantu H-500. Vau, redzam, ka vispār ūdens ir mainījis savu šo te krāsu, kas nozīmē to, ka viņš ir tātad atdzīvinājis šo te ūdeni. Bet kamēr mēs varbūt vēl runājam, tikmēr es intereses pēc arī te pamērīšu un pēc tam ierakstīšu čatā, kāds ir šis te ORP rādītājs. Zini, kā man nevis atdzīvinājis, bet viņš ir sasaistījis šo te piesārņojumu, bet par korāla mainu es tev ieteiktu atvērt kapsulu, atvērt to maisiņu piebērt. Ja? Atvērtu maisiņu. Atplēst. Tad viņš ātrāk reaģē, jo viņš maisiņā, tad tie savādāk, tās smiltiņas ir maisiņā iekšā. Tā, tagad parunāsim par, vai bēržu sulas vai citronu ūdens var aizstāt dzīvu sārmainu ūdeni. Ja? Sāksim ar bēržu sulām. Visi saka, man nav jādzer ūdens, es dzeršu bēržu sulas. Bet tad, kad mēs pamēram ar pH, ja, tātad bēržu sulas, viņas ir saldas. Tur ir cukurs.
Ja? Un bieži vien viņas arī ir mežies. Man ir bijis, kad es esmu atradusi, ka tikko no koka kaut kur viņas ir mazliet dzīvākas, bet principā viņas ir pārsvarā arī viņām nav šis te dzīvīgums iekšā, un, protams, visi šķidrumi, kuros kaut kas jau ir pievienots, viņi jau vairs nav izvadītāji. Viņš jau pats kaut ko mums dod, ja? Vai tas ir cukuri vai kaut kādas citas lietas, kā citronu ūdenī, tas ir citrons, ja? Vai zupā, tad tas ir atkal no dārzeņiem šis te buljons, ja? Ielikts, nu, tā kā viņš kaut ko dod šim te organismam, bet viņš nav izvadītājs. Mums vajag šo te tīro nanoklasteru struktūru, ja, kura mums spēs no organisma izvadīt visu lieko, ja, šos te toksīnus un visu pārējo. Ja. Tālāk, runājot par elektrolīzi, ja, un par to, kas tad tajos ūdeņos mēdz notikt, ja, Diana, varbūt vari uzlikt to video, ja, kur mēs taisam elektrolīzi Siguldas akas ūdenim. Ja? Tātad mēs skatāmies, kādi piemaisījumi ir šajā ūdenī un ko tas nozīmē. Ja? Skaņa nav, ja? Tātad, labi, es komentēšu. Tātad elektrolīze ūdenim, kurš ir izfiltrēts ar sāls filtru. Man speciāli atveda viens vīrietis, jo viņš katru dienu šo dzer. Tātad pa kreisi ir Siguldas akas ūdenis un arī izfiltrēts vēl pie tam. Ja? Un otrs ir krāna ūdens, Rīgas krāna ūdens salīdzinājumam. Ja? Tātad, ko mēs šeit redzam? Ja elektrolīzes laikā notiek šī te putošanās, ja, tātad redzam šīs te putas, tas nozīmē, ka tur ir vai nu sadzīves vai lauksaimniecības ķīmija. Ja viņš ir dzeltenīgs, ja, tad tas nozīmē, ka tur ir dzelzs iekšā. Ja viņam ir šī melnā nokrāsa, tur var būt gan naftas produkti, gan citi piemaisījumi, ja, bet mēs varam iedomāties kad viena glāze, ka tikai viena glāze mums dod jau tik daudz piemaisījumus. Bet iedomājamies, ja mēs ikdienā dzeram tēju, kafiju, ja mēs šādā ūdenī vāram zupu, ja, un visi šie te minerāli sāļi mums ar organismu ir jāfiltrē, ja. Tas nozīmē, ka tas arī mums nav vajadzīgs, tāpēc, ka mums ūdenim ir jābūt attīrītam. Ja? Mums ir jāskatās īstenībā vistīrākais. Es, kad kādreiz taisīju lekcijas pie pirtniekiem Batņām, mums bija speciāli viena nodarbība tikai par ūdeni, un visi veda savus ūdeņus, mēs mērījām, mēs skatījāmies ar elektrolīzi visus, ja? Tad praktiski visi avotu ūdeņi bija ar šo te putošanos un ar dažādiem piemaisījumiem. Ja? Tas nozīmē, ka ja visos avotos, ko man veda, ja, un arī akās ir šī te sadzīves vai lauksainiecības ķīmijas piemaisījumi, un arī ļoti tāds nekvalitatīvs sastāvs. Mums bija interesants gadījums, kad atnesa man vienu ūdeni, ja tāds pirtnieks viens, viņš saka, nu pamēri šo, un mēs taisījām viņam elektrolīzi, viņš bija pilnīgi tīrs, un es viņam prasīju, kur tu dabūji šo tīro ūdeni, viņš teica, no peļķes. Jo tikko bija nolījis lietus, ja, tātad nepavēlti mammas vecmāmiņas teica, ja, kad skrieniet ārā, lai ūdens līst uz matiem, lai viņi labāk aug, un ar lietus ūdeni arī laistīja dārzu un daudz ko mazgāja, viņu arī savāca, krāja. Protams, šobrīd arī jau mūsu atmosfēra un gaiss, ja, dēļ dažādiem piemaisījumiem arī mēdz būt netīrs, ja, bet ir viela pārdomām. Ja? Ir viela pārdomām. Ļoti daudzi līdz šim dzer arī vēl krāna ūdeni, ja? Un joprojām uzskata, ka tas ir labs dzeršanai ūdens, ja? Bet nu, krāna ūdenī jūs iedomājaties, pirmkārt jau varbūt viņš kaut kur izejot no šīm trubām viņš ir kaut cik tāds, jā, vēl jā, tehniski lietojams, jā. Bet kamēr viņš atnāk pa šīm trubām, tur dzīvo dažādas baktērijas, tur viņam pievieno ik pa laikam chloru un dažādus piemaisījumus, lai viņš teiksim, lai tur nesavēroto šīs te baktērijas, ik pa laikam šo ūdeni dezinficē. Es atceros, vienreiz bija pat brīdinājums mājā, ka šodien, mēģinat
nedzert to ūdeni, jo notiek ūdensvada dezinfekcijas procesi, ja, un man pat bija vienā brīdī, kad es Āgenskalnā dzīvoju, kad es mazgājos, man sākā tādi sausa āda, kaut kādi pleķi palika uz ādas, ja. Tāpēc ūdeni iekšķīgi, nu, ir ļoti, ļoti ar to jābūt uzmanīgam, ja. Ko mēs iesakām, kur ir no elektrolīzes un no tāda pārbaudītām vērtībām. Es pati lietoju 5 litri zaķumuižu, man neviens par to nav maksājis. Ja jūs zinat zaķumuižu pārstāvus, pasakiet, lai sazinās ar mani. Es labprāt kādu prēmiju no viņiem dabūtu vai kādu ūdens pudeli bez maksas. Ja. Jo man viņš tiešām garšo, viņš ir arī pārbaudīts, tad vēl 1,5 litrs vendeni ir labs, jo viņu no avotiem viņu, ja, pilda, ja, tas ir pavisam savādāks ūdens. Vendeni ir lielajos bačakos, tur ir principā tajās milzīgajās pudelēs, viņas tiek apstrādātas ar visu kaut ko, manuprāt, ar antibiotikām vai ar vēl kaut ko, ja, lai viņos nerodas šīs te baktērijas un šos te lielo pudeļu vendeni es vispār nevaru iedzert, godīgi sakot. Jā, varbūt varat uzrakstīt, kura no veselības ekspertiem, kurš ir pārbaudījis un lieto kādu lielo pudeļu firmu, jā, kas ir laba, varbūt varat uzrakstīt. Tad vēl Everests ir ok, tad varbūt Rasa, man liekas, arī esmu dzirdējusi, kad ir ok normāls ūdens, kuru var lietot. Bet tālāk mēs, protams, jebkuram no šiem ūdeņiem pievienojam šos te minerālu vielu maisījumu, lai viņu dabūtu tādu, kādu dzēra mūsu senči no akas un no avotiem. Tā, es paskatīšos, Diana laikam ir izmērījusi, jā, tad varbūt izstāst, es paskatīšos, uz kādiem jautājumiem mēs neatbildējām, un ja jums ir kādi jautājumi, tad šobrīd jūs varat rakstīt viņus, jā? Tā, jā. Es arī varu parādīt. Tātad šeit mēs redzam, ka šis te parastais ūdens, kas mums bija, ja, šis te mērījums ir plus 527. Tātad redzam to, ka pilnīgi nedzīvs, ja, ļoti augsts rādītājs, tātad nav šīs te dzīvības, šis ūdens pilnīgi noteikti mums, jā, nav derīgs derīgs mūsu veselībai. Tad ļoti augsts šis te rādītājs. Ai, pēc krāsām, teiksim, jā, šitan mēs redzam, šis bija tas parastais, šis jau gaišākais ir tas koralmaiņas miltiņas, kur mēs iebērām. Un šis rādītājs, nu viņam vēl vajadzētu kādas 5 minūtītes vēl pastāvēt, bet jau redzam, ka šis jau iet uz leju rādītājs, kur tā tad bija ar koralmaiņas miltiņām. Un mēs redzam, ka viņš ir arī gaišs pavisam. Viņš ir gaišs, jā, ļoti gaišs. Jā, bet šis rādītājs ir 486, 486, jā, 5, tātad viņš lēnītēm, jo viņam vēl vajag kādas 5 minūtītes, bet arī, ja viņš, teiksim, ja ūdens, kā jau minēju, ir nekvalitatīvs, tad viņam nav tik viegli viņu atdzīvināt. Bet paskatāmies, kas notiek šeit, kur mēs iebērām antioksidantu. Tā strauji krīt, redzam, jā. Pagaidīsim. -300, -500, -600 praktiski, ja, -600 ļoti, ļoti dzīves ūdens. Tātad varam atdzīvināt no +500 līdz -600, kā redzam. Un pilnīgi tā krāsa arī, ja šeit, ja visas 3 glāzes šādi te noliek, redziet, ja, cik ļoti atšķiras. Jā, var redzēt, kā viņi strādā uz šo te visu toksīnu sasaistīšanu. Jauki, paldies tev! Jā, vēl es pateikšu, ka mums ir arī šāds produkts kā Ocean Min. Jā, man ir tikai palikusi viena maza paciņa. Diemžēl viņš šobrīd nav nopērkams, man liekas, Ocean Mins. Es neredzēju, viņš būs kaut kad pievedumā, ja. Un ko tas nozīmē? Tas ir arī no okeāna ūdeņiem. Jā, no 620 metru dziļuma. No jūras ūdens patentēts arī minerālu vielu maisījums. Jā. Ļoti
Nu, teiksim, dziļūdens jūras ūdens ir ļoti arī vērtīgs. Tur ir viņš ļoti tīrs, arī kā sauc saka, šī te matrica, jā, dzīvības matrica. Un visiem tiem, kas jūtas noguruši, vēlas palielināt savas darba spējas, izturību, kas nodarbojas ar sportu, arī kam ir hronisks stress, tiem, kas dzer alkoholu vairāk, nu, teiksim, sievietēm arī menopauzes laikā un pēc tā, visiem, kam ir tendence uz kuņģa dedzināšanu vai aizcietējumiem, kas vēlas attīstīt muskuļu darbību, praktiski visiem, kas vēlas dzīvot, ja? Kā es viņus lietoju, visus šos 3 produktus, ja? Praktiski man viņi ir vienmēr mājās, visi 3, ja? No rīta es dzeru ūdeni ar Coral Mine, plus es ielieku vienu kapsulu H500 klāt pie viņa, jo tad viņš tur šo dzīvību redzējāt, antioksidants, viņš tur visu dienu, ja? Un pēcpusdienā, jā, vai vakarā, kad man ir jādzer ir vakara ūdens deva, tad es tajā ielieku Ocean Mini, jā, jo tad viņš tur ir šis te magnīs, arī šis te jonu formā ir visi šie minerāli sāļi, jā. Un viņš ļoti skaisti šo dienas stresu izvada un visus procesus normalizē. Man ļoti arī patīk šī te Ocean Min garša, ja, un var šos produktus miksēt. Tā, mums ir Elīna raksta, ka 2004. gada septembrī Aglonā mērījām svētavotu, viņam bija plus 120 milivolti, jā, tā tad arī tas nav vairs dzīvs. Jā, Inese raksta, ka bērnībā mamma skaloja matus ar lietus ūdeni. Dacei patīk lāsīte. Jā, Lielbāta, Ķekava arī ir mūsu sarakstā. Lielbāta ir ok pēc elektrolīzes, jā, to es arī zinu un esmu mērījusi. Kur var nopirkt tādu mērītāju? Jūs uzrakstiet tam cilvēkam, kas iedeva linku uz šo lekciju, un viņš atsūtīs. Principā Temu var pameklēt pēc oksidēšana ORP metrs, jā, un viņi tur ir dažādi, nav dārgi, var pasūtīt. Varat paši mājās veikt visus šos eksperimentus. Tā, vai korālmani var pievienot vārītam ūdenim? Vārīts ūdens, tas ir no kurienes jūs viņu ņēmāt un kāpēc jūs viņu vārījāt? Principā, ja jūs ņēmāt krāna ūdeni, tad vārot visas šie te kaitīgās vielas šajā ūdenī ir vēl kaitīgas. Visi šie te neorganiskie minerāli, viņi pāriet vēl smagākā formā, ja? Varbūt jūs zinat, ka vārīt ūdeni vispār var tikai vienu reizi. Nedarat tā, kad pilnu teikanu jūs uzvārat un entās reizes viņu vārat vēlreiz, jebkuru. Ja? Principā mēs ūdeni nevāram. Ja viņš ir labs ūdens, viņš vispār nav jāvāra. Vāram mēs tikai tad, ja mums ir kaut kādas ļoti smagas aizdomas, mums nav cita ūdens, ko dzert, ja? Mums liekas, ka tur kaut kādas baktērijas vai vīrusi varētu būt. Ja? Es nezinu, vai pat vārīšana uz vīrusiem iedarbījām bojās. Vienīgais, ka vārīšana, uz ko iedarbojās, ir baktērijas, ja? Un kaut kādā veidā varbūt uz parazītiem sēnes nevar iznīcināt vārot, ja? Tāpēc mēs parasti ņemam labu ūdeni, bet, lai viņu dabūtu siltu, viņam vienkārši viņu pagatavojot, ja, 2/3 mēs ielējam istabas temperatūras ūdeni un 1/3 daļu pielējam karstu vārītu ūdeni, lai dabūtu šo te silto mūsu temperatūru, ja, lai viņš labāk uzsūktos. Ar ko korāli atšķiras no elektrolītiem, ko pievieno ūdenim? Agnesīt, es nezinu īsti, kas tie ir par elektrolītiem. Ja viņi ir organiskie, ja viņi ir jonu formā, ja, jo principā šie arī ir elektrolīti. Ja, viņi arī šo te, tā viņus arī var saukt. Ja, tikai jābūt, tai izcelsmē, ja, organikai jābūt, lai organismā viņš darītu to savu darbu pareizi. Tā, Zanda jautā, kā praktiski lieto H500 kapsulās 2 reizes dienā vai pieber korālmainu ūdenim un dzer dienas garumā. Es jau atbildēju, jā, ka vienu kapsulu mēs varam likt pie ūdens ar korālmainu.
un dzert dienas tukšā dušā, ja, un otru kapsulu mēs varam vakarā pirms gulētiešanas iedzert, lai viņš iedarbojas kā antioksidants uz organismu atjaunošanu, ja. Bet, principā, ja jums ir liels stress vai jums ir liels nervu pārslodze, vispār enerģētiski jūs esat iztukšoti vai slimojat, tad visu šo te koncentrāciju var palielināt vairākas reizes un arī devas var palielināt, ja. Var 3 kapsulas likt pie dienas gaitā pie ūdens klāt un vēl rītā un vakarā dzert aizvērtas kapsulas, jā. Viņš ļoti labi palīdz atgūt spēkus, jā, ikvienam, jo mana pati pirmā pieredze ar to, kā viņš dziedina šīs ūdens, bija mans bērns saslim, un es kā jau biju sākusi, paldies Dievam, īstenībā, ka es sāku tikai ar ūdeni, jo man tā ticība tikai ar korālu mainu sākās. Mana meita saslim, un viņa zvana, ko darīt, un man bija... Mans konsultants bija teicis, ka, ja gadījumā tu saslimsti, tad uztaisi lielu glāzi koncentrētu korālu mainu, ja, tas nozīmē uz puslitru, nevis uz pusotru litru, kā mēs liekam, ja, izdzer un viss būs labi. Un es viņai tā nodevu šo te informāciju, cita man varianta nebija īsti, godīgi sakot, neticēju. Es atbraucu mājās un mans bērns bija vesels, ja, un tad es domāju, oh my God, tieši tāpat kā Vineta, ja, Vanagats stāstīja, ja jau ar ūdeni var tādas lietas veikt, tad ko vispār, ja, kas tālāk būs, ja. Tā, Dace redzēja miera ielā, ka var iegādāties aušanminu. Lieliski, labi, tātad aušanmina arī ir. Uz kādu ūdens daudzumu der viena kapsula H500, kā jūs vēlaties, ja, uz pusotru litru, 750 mililitriem. Es parasti taisu vienu maisiņu šādu pudeli un iebaru tur vienu kapsuliņu arī H500. Tad arī pie kafijas var pievienot. Andris jautā. Jā, bet es ieteiktu netērēt, jo ūdens ir ūdens. Īsti jaukt viņu ar kafiju nevajadzētu, bet, lai kafiju padarītu mazāk skābu, mēs iesakam šīs te izlietotos maisiņus, korālu mainu mēs nemetam ārā. Ja? Jūs varat atplēst vaļā šo te vienu maisiņu. Izlietot to un piebērt pie kafijas, tad viņa paliks arī tāds strukturētāks. Vispār jau ūdens strukturēt šis te, ja viņu pievieno dažādiem šķidrumiem, viņš arī tās kaitīgās vielas vairāk savāc un tās labās vielas arī ievada vairāk. Ja? Var arī izlietotos maisiņus pie vīna vai kāda cita alkoholiska dzēriena piebērt, tad jums būs mazāka kaitīga ietekme uz jūsu veselību vai kaut kādos citos šķidrumos, kas jums nedod labumu jūsu organismam. Tā, Ilga jautāja, ja pareizi sapratu, korāla maina ir dabas produkts no koraļiem. Kāda izcelsme ir H500? Tur arī ir dabīgie minerāli no dažādiem arī dabiskiem avotiem, jonu formā, tā ka viss mums ir organisks visos produktos. Ja nesanāk nopirkt tos veikalā ūdeņus, kā tad darīt? Atliek tikai krāna ūdens. To es jau izstāstīju. Baltazara ūdens nav baudīts. Bērniem 6 gadi visus korāla veidus arī var. Jā, bērnam 6 gadi visus korāla veidus arī var. Tā, mīļie. Pastāstīt par gāzēto ūdeni, ja Beatrice jautā. Gāzēts ūdens pirmkārt nav dzīvs, ja viņš ir absolūti skābs, tur nav skābekļa, tur ir okskābā gāze, tas ir tas, ūdens mums ir vajadzīgs, lai dabūtu organismā skābekli, ja, sanāk tā, ka mēs ieelpojam skābekli un elpojam ārā okskābo gāzi, ja, sanāk tā, ka mēs daram ūdeni ar okskābo gāzi, tas ir absolūti pret dabas likumiem, ja. Tā, tad par okskābo, vēl par citronu ūdeni parunāsim mazliet. Citrons arī, viņš ir skābs, viņš ir it kā sārmains produkts pirmās 15 minūtes, bet vienalga mēs viņu iesakam labāk dzert ēšanas laikā, lai labāk notiktu šie te gramošanas procesi, jo principā tur arī ir citrons skābi šajā ūdenī. Gala rezultātā, tad, kad citronu
ūdens, vispār citrons kā tāds, ja viņš ja viņš tiek sagramots un tur pārstrādāts, viņš rada sārmainu vidi, ja viņš rada sārmainu, bet viņš nekad neaizstās bioloģiski pieejamu, tīru un sārmainu ūdeni, ja. Tieši tas pats mums ir ar sodas ūdeni. Ja jums ir ORP metri, izmēriet sodas ūdeni. Viņam būs vienkārši ORP absolūti plus 500. Tas nozīmē, ka tur vispār nav enerģijas un tur vispār nav skābeklis. Ja jūs sodu iebērsiet akvārijā, jums arī visas zīvutiņas nomirs. Ja? Tur nav skābekļa, viņš neaizstāja dzīvu sārmainu ūdeni. Kādreiz organisko sodu lietoja joga, lai sārminātos, bet šobrīd šī ir pavisam cita soda, kuru var izmantot tikai ejot vannā, lai viņš izvelk toksīnus ārā. Ja? Tā jautājumi vēl mums ir. Par gāzēto pastāstījām. Ēdenes ūdens pudelēs var lietot. Nē, nu, var jau lietot visu. Jā, bet cik viņš ir labs, ēdenu neesmu tagad mērījusi. Kā ar ingvera pievienošanu ūdenim. Nu, jūs viņu varat pievienot tad, kad jūs dzerat kaut kad ēšanas laikā. Kaut gan ēšanas laikā arī daudz. Īstenībā dzert gribās ēšanas laikā tikai tiem cilvēkiem, kuri nav izdzēruši to ūdeni pirms ēšanas, tajā tukšajā dūšā, ja? Jo, principā, tad, kad jūs esat uzpildījies ar ūdeni, ēdot, jums nemaz negribās vairs tur sasmalcināt, nu, tā kā to šķidrumu vairāk. Bet, ja jums tomēr gribās, tad visi šie te ūdeņi ar kaut ko, ja, viņi ir domāti tieši dzeršanai ēšanas laikā, gan citronu ūdens, gan pārējiem. Tā, kāda iedarbība vitas tikstienīšiem, kuloniem līga? Par to man ir vesela pusstundas, kā saka, mana meistarklase, kur es reāli šos te vita kuloniņu, jā, mācu, kā viņu pielietot, bet principā viņu var lietot, mums ir arī garie, jā, vita kuloni lielie, tad viņu lieto nevis pēc tam, ka jūs tur ieliekat koralmainu vai H500, bet tad, kad jūs tikko ieliejat ūdeni, ja jūs sākumā apstrādājat ar vitalizatoru, ja neaizmirstat, ja, vai nu ārīgi, vai nu iekšā, ja, samaisat pašā ūdenī, un tad jūs liekat klāt koralmainu un H500, ja. Viņš sastruktūrē, pazemina virsmas spraigumu, viņš arī sašķeļ šīs te kaitīgās molekulas, tas labais vairāk ievadās, sliktais izvadās, viņam ir ļoti arī labāk aug un tā tālāk, bet arī paprasiet savam veselības konsultantam šo te video pusstundas garo, kur vēl var izmantot šos vitakolonus, tās arī mūsu burvju nūjiņas ar ļoti, ļoti daudzveidīgu pielietošanu. Tā, vai H500 tiek pievienots tiem pašiem 1,5 litram ūdenim, kas ir koralmaina? Jā, bet var arī atsevišķi. Ja jums ir gadījumā beidzies koralmaina vai nav pieejams, jūs varat taisīt ūdeni tikai ar H500, ja? Tā, Elīna, Riharda, vai tu arī esi gatavs dalīties ar kādu savu rezultātu par ūdeni? Man Elīna te ierakstīja, kad ir rezultāts. Pamāji vai pakrati galvu, ja nē. Es nezinu, ko es varētu dalīties tieši par ūdeni. Rīgard, es ļoti vēlējos, lai Laima padalās ar savu rezultātu par korālmainu ūdens dzeršanas pieredzi, bet viņai maziņais pamodies, viņa nevar pieslēgties. Žēl, jā. Bet nu, viņai ir ļoti labs rezultāts, jā, jo viņai pirmās pusotras nedēļas laikā sāka noiet tūskas, kas nebija nogājuši pusotru gadu laikā pēc dzemdībām. Tātad ūdens vien viņai aktivizē visu tos procesus. Tā kā tas būtu tā īsumā. Nu, super. Tas ir ļoti lielisks, īsumā pateikts, fantastisks rezultāts, kad šis ūdens izvada lieko šķidrumu. Man ir tādi klienti, kas saka, Vineta, kas tajā ūdenī tev tur tāds ir? Es saku, kas ir noticis? Mans vīrs čurā pie katra staba. Tad bieži vien arī liekais svars nav tikai tie tauki, ja? Tas ir tas ūdens, kas mūsos ir uzkrājies un kaut ko nevar organisms nekādā veidā izvadīt, ja? Un šis te dzīvais ūdens, ja, bioloģiski pieejamais, viņš sāk šo te lieko šķidrumu arī vadīt ārā, ja?
Tā kā tam ir ļoti arī forša iedarbība. Protams, arī svārs līdz ar to iet nost, jo šī tā vilmaiņa uzlabojās un viss liekais sāk no organisma skaloties ārā. Noteikti es visu nepateicu. Veselības stundā visu nemaz nevar pateikt. Jūs redzat, cik unikāla ir šī substance, vai mēs varētu runāt vēl noteikti, bet mums noteikti jau būtu šī veselības stunda jābeidz, lai mūsu skatītāji varētu pēc tam viņu noskatīties, lai nebūtu pārāk garš. Ja jums ir kādi jautājumi vai vēlmes, jūs noteikti jautājiet saviem veselības konsultantiem. Ja jūs nezināt, kurš ir jūsu konsultants, jūs noteikti ir kāds cilvēks, kas jums atsūtīs šo linku. Jā. Vinetiņa varu padalīties ar savu rezultātu uz ūdens. Man meita sāka dzert tikai ūdeni. Pirmajā nedēļā viņa teica, māma, man liekas, ka man tā āda kaut kāda tāda savādāka. Pielikām klāt H-500 un pazuda visas pumpas. Wow, super. Paldies, Linda. Lūdzu. Varbūt vēl kāds var īsumā tikpat skaisti izstāstīt. Izskatās, ka nē, ka visi jau ir savus jautājumus uzdevušie, kas pajautās saviem konsultantiem. Paldies, mīļie! Mēs kā vienmēr esam atkal pēdējā laikā ļoti daudz. Man prieks, ka jums šī tēma interesē un ūdens ir tā vērts, lai par to noteikti painteresētos. Ja gribas vēl dziļāk papētīt šo jautājumu, visus šos zinātniekus dzirdēt, kuri ir pētījuši visus šos te parametrus, noteikti noskatieties filmu Taina Živojvadi, Dzīva ūdens noslēpumi. Viņam ir 2 daļas. Tur ir gan par Okinavu stāstīts, gan arī par koralmaini ir stāstīts, par visiem šiem parametriem, kā viņi ir šie zinātnieki atklājuši šo te ūdens, šīs te unikālās īpašības. Un dzeriet dzīvu ūdeni, dodiet to saviem dzīvniekiem, saviem tuviniekiem, saviem mīļajiem, saviem bērniņiem, saviem zīdainīšiem, visām dzīvām radībām ir domāt šis tas mūsu dzīvais ūdens. Paldies jums!